Angļu princese Ketrīna valkā Luīzas spaņoli kostīmus. Šis zīmols ļoti populārs Eiropā, jo visi tā apģērbi tiek konstruēti un šūti vienīgi Itālijā. Izmeklētais un kvalitatīvais Luīza Spaņoli markas apģērbs Eiropā un visā pasaulē ir pazīstams jau vairāk nekā 80 gadu. Latvijas modes dāmām ir īpaši paveicies, jo jaunā gada sākumā šī zīmola firmas veikals piedāvā lielas atlaides. Kostīms svinīgiem gadījumiem ir lieliska, eleganta sievietes izvēle. Nemainīga sezonas tendence ir rūtains audums, bet rūtainā kombinācija ar greznu baltu žaketi padarīs tā nesātāju neatvairāmu. Šis kostīms ir lielisks lietišķā stila apģērba piemērs, kas palīdzēs izcelt tās īpašnieces sievišķīgumu. Volāni papildinās romantiku jūsu tēlam. Biznesa leidijām un dāmām, kas priekšroku dod darījumu stilam, tāpat būs piemērots šiks rūtains kostīms. Satīna blūze modes toņos dos spilgtumu tēlam, bet piedāvātās kleitas fasons izcels jūsu auguma skaistumu. Pievērsiet uzmanību mežģīnas ielaidumam uz muguras. Šajā gadā aktuāls ir dažādu faktūru audumu un kontrastējošu krāsu savienojums. Luīza Spaņoli ir parūpējusies arī par vakartērpiem. Vakara pasākumā īpaši labi izskatīsies kostīmi ar maksijas svārkiem, bet izmeklēts fasons izcels jūsu tēla aristokrātiskumu. Sarkanie toņi neļaus jums palikt nepamanāmai kokteļu vakarā. Veikals Luīza Spaņoli iepriecinās dažāda vecuma un komplektāciju sievietes ar stilīgu apģērbu. Fotostudijā norit aktīvs jaunās kleitu kolekcijas filmēšanas darbs. Šīs tendences būs topā gaidamajā pavasarī un vasarā. Īstas modes dāmas pavasara-vasaras 2012 sezonai sāk gatavoties jau ziemā. Īpaši viņām sieviešu apģērbu veikals Māja piedāvā pavasara sezonas pašus aktuālākos jaunumus. Galvenais jaunajā kolekcijā ir kleitas, kas izceļ to īpašnieču – sievišķību un seksualitāti. Pavasara un vasaras kleitām svarīga ir krāsa. Jaunajā sezonā mēs varēsim ieraudzīt īstu krāsu izrādi. Aktuālas ir visas varavīksnes krāsas un tūkstošiem to toņu. Galvenais tam jābūt spilgtām. Absolūtas līderis pavasarī un vasarā būs triktīza, dzeltena, oranža, sarkana, violeta un rozā krāsa. Īpaši moderni 2012. Gadā būs drosmīgi krāsu salikumi. Vai nu vienā gamā, vai dažādos toņos, vai arī kreatīvs maisījums, kad vairāki spilgti toņi harmoniski apvienojas vienotā oriģinālā ansamblī. Ja runājam par materiāliem, tad modernie pavasara-vasaras vieglie puscaurspīdīgie tērpi liek izmantot mīkstus plūstošus audumus. Tādējādi modes sezona solās būt kārdinoša un tajā pat laikā ļoti romantiska. Zīmējums un krāsa ir nedalāmi. Lai pavasara kleitas būtu oriģinālas, modes dizaineri izmanto visdažādākās uzdrukas, kas dod vaļu radošajai fantāzijai. Tie ir dažādu ziedu motīvi, no reāliem līdz ekscentriskiem, kā arī daudzu ģeometrisku rakstu variācijas. Atklāti pleci – viena no galvenajām nākamā pavasara aktualitātēm. Kleitas, kas dod iespēju parādīt skaistus plecus, taipat laikā palikt noslēpumainai un sievišķīgai. Garas un īsas pēc formas apjomīgas. Jebkas, kas uzsver jūsu spilgto individualitāti, kas piešķirs jūsu tēlam kreativitāti, kas atgādinās par jūsu skaistumu, maigumu un seksualitāti. Tādas būs jaunās pavasara-vasara sezonas modernās kleitas. Tajās jūs būsit eleganti, vilinošas.